Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Mateja evaņģēlijas 7. Nodaļas, kur 14. Pantā Jēzus saka tā. Cik šauri ir vārti, cik šaurs ir ceļš, kas veda dzīvībā, un tik nedaudzi to atrod. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka šajā sabata vakarā mēs varam ieklausīties atkal Tavos vārdos, kas pirmā brīdī skan biedējoši par šauro ceļu, kas vienīgais ved patiesā īstā dzīvībā. Mēs apzināmies to, Kungs, ka šajā dzīvē ir tik daudz, kas mums traucē un novirza mūs no ceļa, gan lietas ap mums, gan mūsos pašos. Mēs esam spējīgi un tā arī daram, ka pārkāpjam Tavus likumus, nedaram to, ko Tu saki, daram to, ko Tu esi aizliedzis. Tā vien liekas, ka stāsts par to, cik grūti mums ir noturēties uz tā pareizās rīcības un pareizās dzīves ceļa. Taču tas, par ko Kristus runā, ir kaut kas vēl pavisam cits. Runa nav tikai par uzvedību, runa nav tikai par to, ko mēs daram. Šaurais ceļš ir šaurs tieši tāpēc, ka mums ir grūti tā pa īstam uzticēties Tev. Tā vietā mēs nekāpēc ticam saviem spēkiem laboties, mainīties, dzīvot savādāk. Bet tad, kad par Tevi domājam, tad reizēm esam nobijušies, reizēm mums liekas, ka Tu mūs neredzi, nedzirdi. Tā tas, diemžēl, cilvēkiem mēdz būt. Bet šaurais ceļš ir šaurs, jo tas ir mūsu katra ceļš, kurā mēs iepazīstam un sastopam Tevi. Tas ir ceļš, kurā mēs nemēģinam būt tie, kas mēs neesam, bet gluži otrādi, kas mēs patiesībā esam. Tas ir ceļš, kas ir šaurs, tāpēc, ka ir tikai viens cilvēks, kas var pa viņu iet. Neviens cits nevar mūsu vietā ar tevi draudzēties, nevar tevi uzticēties, tevi lūgt. Daudz ko citi var izdarīt mūsu vietā, bet izveidot šīs attiecības un tuvumu, ļaut Tavam garam patiešām mūsu dzīves vadīt, to varam tikai mēs paši. Un šai ziņā, tas, ko šī diena, ko sabata diena nozīmē, ir īstais atgādinājums un īstais brīdis mums atcerēties, ka ir kaut kas mūsu dzīvē, kas patiešām ir svarīgs un svarīgāks par visu citu. Un tas ir mūsu laiks kopā ar Tevi. Ja mums tāds ir, ja mēs Tev pasakam savu jā, tad tas ir tas šaurais ceļš, kas ved uz dzīvību. Bet tik ilgi, kamēr mēs mēģinam no tā izvairīties, sacīt sev, ka esam jau tāpat gana labi cilvēki vai veidojam kādus aplamus priekšstatus par Tevi, tik ilgi šis jā nenotiek, šī sastapšanās nenotiek. Un pat tad, kad tā notiek, tā atkal tiek pazaudēta, jo mums pietrūkst gudrības un spēka un drosmas tajā atgriezties. Tāpēc Tu esi devis mums šādas nedēļas nogales laiku, kurā mēs drīkstam it kā mazliet apstāties no ikdienas skrējuma, tāpēc, lai mēs varētu nostāties Tavā priekšā, ko neviens cits nevar izdarīt. Lai mēs mācītos Tevi lūgt, ko neviens cits mūsu vietā nevar izdarīt. Un tieši tajā šaurajā punktā, šaurajā ceļā, šaurajā vietā mēs piedzīvojam, ka tur un tad mūsu dzīvē sākas kaut kas patiešām labs. Tur ieplūst dziedināšana, tur ieplūst miers un gudrība, kas izrādās ir Tavas klātbūtnes dāvana. Jā, tādā ziņā izrādas, ka Kristus nav mūs vienkārši biedējis par to, ka mums pareizi jāuzvedas, bet viņš ir runājis par to vienīgo šauro ceļu, caur kuru mēs varam piedzīvot Tavu žēlastību īpašā veidā. Un tas ir tas mirklis, kad mēs paši, neviens cits, mēs paši Tevi lūdzam, Tevi meklējam ar saviem vārdiem tā, kā mēs spējam, tā, kā mēs mākam, tur, kur mēs esam. Ļauj, Kungs, mums nekad sevi nemānīt ar attaisnojumiem, ka tagad vēl nē, ka šobrīd nav īstais brīdis, šobrīd nav īstā vieta, bet vienmēr atcerēties, ka tieši otrādi, vienīgā īstā vieta un īstais brīdis ir tas, kurā mēs esam kopā ar Tevi. Un mēs varam jebkurā savas dzīves mirklī to mirkli pārvērst par īsto tanī brīdī, kad mēs sakam Tēvs, un mēs zinām, ka Tu dzirdi. Tāpēc arī šovakar mēs pateicamies, ka Tu esi mūs izglābis un izredzējis.
ka mēs drīkstam tevi pazīt un drīkstam tevi lūgt. Mēs turpinam aizlūgt tavā priekšā par visiem, kas ir kādās bēdās vai slimībās vai ciešanās. Lūdzam par mūsu mīļajiem, par mums pašiem. Lūdzam viens par otru, kas piedalāmies šajā lūkšanā. Lūdzam par mūsu zemi, lūdzam par šo laikmetu un pasauli un visas, visiem un visām dzīvajām būtnēm, kas tajā. Kungs, neļauj mums nogrimt mūsu pašu neprātā, bet ved mūs uz šaurā ceļa, kur mēs katrs tevi satiekam un rezultātā arī viens otru jaunā veidā atrodam. Tavās rokās mēs ieliekam sevi šai naktī un lūdzamies, ļauj mums atkal mosties jaunai dienai un jaunam solim tavā ceļā. Bet pār visām lietām mēs lūdzam tevi ar tiem vārdiem, kurus tavs dēls mūsos ir ielicis un turpina lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.